Veca, brikšņaina, valgmes piesātināta meža masīvs. Daudzbalsīgām putnu dziesmām pieskandēts klusums. Civilizācijas maz traucēts, nomež nostūris. Latvijas džungļi. Trūkst tikai tveicīga karstuma. Tādas vietas iet pie sirds melnajiem stārķiem. Mūsu valsts džungļos dižu koku zaru staklēs savus baltpūkainos pēcnācējus ik gadu izlolo aptuveni 5000 šo grotesko putnu pāru. Atšķirībā no augumā nedaudz prāvākā radinieka baltā stārķa, melnais netiecis pēc cilvēka tuvuma. Nepavisam, gluži pretēji. Līgzdošanas periodā viņš ir vienpatis, bikls, noslēgts radījums, kas kontaktē tikai ar savu ģimeni. Klusām, mīkstām spārnu vēdām viņš pie tiem ierodas no mikrieslītītā meža, nomierina snakstīgos knābīšus un viegls kā mākonis aizlido, lai drīz atkal atgrieztos.